Labvakar, dārgie Dieva mīļotie! Sveicam jūs Kunga Jēzus Kristus vārdā. Šis ir Latvijas lūkšanu tīkla raidījums Dieva godība. Kopā ar jums šajā vakarā esam mēs Artūrs Rišķonaks. Un, kā redzat, mums ir jauns viesis, mācītājs Alans Parijans. Es sveicināts! Sveiks! Patiesi prieks, ka tu esi kopā ar mums šajā vakarā, un arī jūs, mīļie, kas esat kopā ar mums šajā vakarā tiešraidē, vai arī jūs skatieties mūsu arhīvā, noteikti, jūs skatieties šajā brīdī mūsu tiešraidē, jums būs arī iespēja noskatīties arhīvā, bet palieciet kopā ar mums, es ticu, ka šis būs vērtīgs, svētīgs laiks kopā ar Dievu vārdu, jo mēs zinām, ka Dievs dod jaunas lietas. Amen. Viņš nav kaut kas vecs, viņš dod jaunas lietas, un mēs zinām, kad mēs nākam pie viņa, viņš mums klāja bagātīgi klādu galdu. Tā ir rakstīts Dieva vārdā, kad mēs nākam pie viņa, viņš mums dod jaunas lietas, mīļie. Un es ticu, ka būs vērtīgs laiks arī šajā vakarā. Jūs esat sveitīti, iedvesmoti savu šiem raidījumu, dalieties arī Facebookā, esiet kopā ar mums. Es ticu, ka Dievs mums bagātīgi, bagātīgi svētīs. Debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka pie tevis ir tikai jaunas lietas. Tu esi Dievs, kurš dod jaunas, brīnumainas lietas. Un paldies, mīļais, svētais gars, ka tu ļauj mums kā Dievu bērniem ieraudzīt tos dziļumus, ko tu sagatavojis arī šajā vakarā. Un es lūdzu, ka tu atver debesu logus pār saviem bērniem, ka tavu godību un ka tavu spēks nonāk, Dievs, ka Dievs jaunas atklāsmes, jauni Dieva dziļumi, kungs, lai tie kļūst dzīvi tavu bērnu dzīvēs, lai tie kļūst dzīvi mūsu dzīvēs, Dievs, ka mēs varam satvērt, ka mēs varam piedzīvot, ka mēs varam staigāt ticībā, Dievs. Es lūdzu Jēzus varanajā vārdā, Dievs. Mēs lūdzam, lai Svētā gara svaidījums nonāk par taviem ļaudīm, Dievs. Mēs lūdzam, Dievs, lai katrs jūks tiek sarauts Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Jebkas, kas traucē Jēzus Kristus vārdā, jebkāda neticība, šaubas, neziņa Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet projām Jēzus varanajā vārdā, un lai debesis nonāk par taviem bērniem, lai tavu godība piepildi ikvienu šajā brīdī Jēzus vārdā. Halleluja! O, paldies Tēvs! Mēs atdodam Tev godu, mēs atdodam Tev slavu, Tēvs, mēs atdodam Tev pateicību, un mēs pateicamies, Kungs, ka debesis ir šeit. Mēs pateicamies, Svētais Gars, ka Tu esi šeit, un ka Tu esi pie saviem ļaudīm. Kungs, mēs pielūdzam Tevi, mēs pagodinām Tevi, un lai notiek brīnumi, Jēzus vārdā, lai notiek brīnumi šeit un tagad, Jēzus Kristus vārdā, un paldies, Tēvs, ka Jēzu Kristu, Dievs, mēs esam svētīti ar visa veida garīgu svētību debesīs. Mēs pieņemam to Jēzus vārdā. Amen. Aleluja, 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 aleluja. Mīļie, jūs tikko pieslēdzāties, šis ir Latvijas lūkšanu tīkla raidījums Dievu godību. Mēs ticam Dievu spēkam. Mēs ticam, mīļie, ka Dievu spēks reāls un dzīves, un mēs to varam apliecināt atkal un atkal no jauna, mīļie. Dievs ir labs, Dievs ir brīnišķīgs, un es vēlreiz gribu teikt, pie Dieva, mīļie, kad mēs tuvojamies caur Jēzus Kristu, jo Bībelē teica, ka caur viņa upuru, caur viņa Golgatas upuru mēs varam pieiet pie žēlstības troņa, tad mēs varam saņemt jaunas lietas, mīļie. Nav tā, ka mēs nākam un Dievs mums dod kaut ko vecu, ja? Kaut ko mēs jau varbūt, reizēm cilvēks saka, es biju kaut kur, es kaut ko piedzīvoju. Dievs tāds nav, viņš dod kaut ko jaunu, kaut ko atspirdzinošu, kaut kādas lietas, ko mēs neesam redzējuši, ko neesam piedzīvojuši, jo Dievs ir Dievs, kurš ir, dod interesantas lietas. Kā saka, Bībla arī teica, ka ko acis nav redzējis, ko auss nav dzirdējis, un kas neviens cilvēks sirdī nav nācis, Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Amen. Un ja tu mīli Dievu no visu savu sirds, un tu viņu meklē, tici man, Dievu svētais gars, viņš grib mums atklāties, viņš vēlas mums patiešām atklāt Dievu dziļumus, un tas ir ļoti svarīgi. Alan, es zinu, ka tu esi mācītājs, ka tu kalpo draudzē, un es domāju, ka tā ir Dieva žēlstība, tā ir Dieva dāvana patiesībā, kad tu esi atsaucies viņam, vai ne? Un ne tikai kā Dieva kalps, bet pirmkārt kā Dieva bērns. Jo reizēm mēs tā domājam, mēs jau visi atsāsim šo dzīvi kā dienu, vai ne? Tā būs. Un mēs stāsimies Dieva troņa priešā kā Dieva bērni, vai ne? Un tad visus kroņus mēs noliksim, bet es zinu, ka tu nepiedzini kristīgā ģimenē, vai ne? Nē, tā. Un varbūt ir cilvēki, kas skatās mūsu šajā brīdī un ir dzimuši kristīgā ģimenē, ir jau barot no mazām dienām ar Dievu vārdu, ar lūkšanām. Es arī neesmu dzimis kristīgā ģimenē. Bet
Kā tu piedzīvoji savā dzīvē, tu personīgi? Kā tu piedzīvoji Dievu? Kā tu sastapies ar Kristu? Jo esmu dzirdējis cilvēku, saka, es iegāju baznīcā, vienreiz iegāju baznīcā, un tā es arī kļuvu ticīgs. Kādi varbūt gāja pa ielu, viņi dzirdēja evaņģēli, viņi kļuvu ticīgi. Bet kā ar tevi tas notika? Jā, jā. Nu, redzi, kas ir. Tu vari piedzimt kristīgā ģimenē, bet tu nevari piedzimt par kristieti. Amen. Tā ir milzīga atšķirība. Amen. Tā ir lieta, kas reizēm cilvēki domā, nu kā, es esmu mācītāju bērns, piemēram, jā. Divās paaudzēs man ir mācītāji, varbūt. Tas nemaina neko. Jo sastapšanās ar Jēzu ir katram personīgi un individuāli paredzēta. Un ar mani tas notika interesantā veidā. Es pirmkārt Bībelē teicu, ka Dievs ir tas, kas mūs velk. Viņš mūs velk, ja? Es esmu pārliecināts, ka neviens cilvēks nevar kādu pievērst Dievam bez Dieva šīs te vilkmes, ja? Un tāpēc es vienmēr ticēju, ka ir Dievs. No pašas bērnības, man, es, nu, tu teici, neesmu no ticīgas ģimenes, patiesībā esmu no ģimenes, kurā ticēju, ka ir Dievs. Mm. Bet tā izpratne par Dievu bija ļoti limitēta, ļoti ierobežota. Ja? Tā nebija tāda, ka rekur ir Dieva vārds, un mēs būvējam savu dzīvi. Nē, es zināju, ka Dievs ir kaut kur, ja? un tā tālāk. Un es atceros, ka es arī bērnībā faktiski es lūdzu Dievu regulāri, es sarunājos ar Dievu, un man bija teikuši tā. Nu, ja tu skaitīsi mūsu tēvs debesīs, tiksim, tur konkrētas reizes, neatceros, cik tu reizes pirms gulētiešanas, tad tu labi gulēsi. Un tad es skaitīju apmēram tādā veidā. Mūsu tēvs debesīs sētīs, lai to tavs aslēnāk, tāpēc, ka vajadzēja daudz noskaitīt. Bet negribējās ilgu laiku veltīt tam, un es tā skaitīju. Bet pat laikā es arī reāli vērsos pie Dieva. Ja? Un bija, es tādu vienu stāstu atcerējos, ja, kas ir ļoti, ļoti dīvains it kā, ja tagad tā ar mūsu kristiešu acīm skatoties. Es nezinu, man varēja būt gadi 4, es domāju, ne vairāk. Ja? Un es gulēju gultā un es atceros, es pārdzīvoju par ļaunumu, kas ir pasaulē. Nu, cik nu mazs bērns viņu var just un saprast, bet tā, kā es viņu sapratu, es pārdzīvoju. Un es vērstos pie Dieva un es teicu Dievam tādu lietu. Es teicu, un es sāku raudāt, jo es ieraudzīju to ļaunumu, ja? Un es teicu, Dievs, piedod vēlnam. Tas bija tas, ko es kā bērns teicu, jo es sapratu, ka viss ļaunums ir no vēlna. Mm. Un tad mana doma bija tāda, ja Dievs piedotu vēlnam, tad beigtos ļaunums pasaulē. Un es atceros, es lūdzu tādu lūkšanu, kur, protams, ir, viņi, nav, nu, viņi ir idiotiski savā būtībā, ja tā to ņem, ja, teiksim, bet kā bērna acīs, es to redzēju kā to problēmu, tāpēc es nevaru teikt, ka es neesmu bijis vilkts. Man vienmēr bija nu, tā vilkme. Un tad bija viena diena, kad mūs no skolas aizveda ekskursijā uz baznīcu. Es nezinu, kas tā bija pa baznīcu, man nav nejausmas. Es zinu, ka tā nebija tradicionālā baznīca kaut kāda. Ja? Nu, spriežot pēc tā, kā tur notika lietas. Tas bija ap Ziemassvētku laiku. Un tā bija apmēram 4. 5. klase, es domāju, maksimums man. Un tajā dievkalpojumā stāstīja par Jēzu, stāstīja atgriešanās vēsti. Es neko neatceros no tās vēstes. Es tikai zinu, ka pašās beigās viņi uzdeva jautājumu. Viņi teica, ja šeit ir kāds, kas ir sirdī noticējis, ka Jēzus ir Dieva dēls, ka viņš ir nomiris par taviem grēkiem, tad mēs palūksim sekojušu lietu. Aiztaisiet visi acis. Tur tikai bērni mēs bijām, un skolotāji varbūt kaut kādi. Aiztaisiet acis un paceliet roku, kurš gribētu atdot savu dzīvi Jēzum. Un es atceros, kā es aiztaisīju acis, pacēlu roku un momentāli taisīju acis, lai pārbaudītu, kurš vēl pacēja roku. Un, zini, un es pilnībā aizmirsu par šo notikumu. It kā viņš nekad nebūtu bijis. Es atceros, ka es nācu ļoti pacilāts, priekpilns mājās. Nu, pilnīgi tā, ka man nebija izskaidrojuma, bet es zināju, ka kaut kas ir savādāk. Bet es atnācu mājās un es ļoti ātri aizmirsu šo notikumu. It kā viņš nekad nebūtu bijis un tālāk dzīvoju dzīvi. Tā it kā arī šis notikums nebūtu bijis. Un tad pa vidu vēl bija visādi notikumi, kuros Dieva spēks manā dzīvē parādījās kaut kādos mirkļos. Bet tas viss uzreiz aizslīdēja. Līdz mirklim, kamēr es pa īstam piedzīvoju, ko nozīmē personīgas attiecības ar Dievu un ar Jēzu Kristu, kad mans tēvs saņēma dziedināšanu, es esmu dalījies, man liekas, arī varbūt pat šeit par tevi runājot, par to kādreiz, bet caur dziedināšanu es iepazinu, ka Dievs ir reāls, ka tas nav vienkārši vēsturisks stāsts, ja? Un ka tas ir pa īstam. Ka viņš ir ieinteresēts tevi un mani, viņš ir ieinteresēts mūsu labklājībā, tieši tā, lai mums labi klājās. Ka Dievs nav Dievs, kas noskatās uz ciešanām, kas noskatās uz sāpēm, uz slimībām, uz vājībām, uz trūkumu. Tas viņš nav tāds. Un tad, kad es viņu piedzīvoju šādu, kā šādu dzīvu reāli Dievu, es sapratu, ka nav jēgas dzīvot un nevar dzīvot bez viņa.
Jo ir absurds dzīvot bez, ja ir tāds Dievs, un viņš grib attiecības ar mani. Tas nav tā, ka es gribu, jūs gribat attiecības ar viņu. Nē, viņš grib attiecības ar mani. Daudz vairāk nekā es jebkad esmu gribējis. Un kad es to sapratu, es sapratu, ka būtu ļoti muļķīgi vienkārši neiepazīties ar viņu un nedzīvot ar viņu. Un jo vairāk es viņu iepazinu, jo vairāk es sapratu, nav ceļa atpakaļ. Vienkārši nav ceļa, un es negribētu vairs nekad šo ceļu atpakaļ. Un bija tāds moments, tu teici, nu es esmu mācītājs, ja? Es faktiski ļoti reti, kad izmantoju šo vārdu, ka es esmu mācītājs pats par sevi. Es sevi uzskatu par Dievu bērnu. Es sevi uzskatu par vienkārši Dievu mīļoto bērnu. Un es nekad neesmu rāvies būt par mācītāju. Es nekad neesmu veidojis draudzi vai reklāmas, vai es nekad to neesmu darījis un nedaru arī tagad. Kāpēc? Jo es neredzu tam jēgodīgi sakot. Es redzu to, ka mans uzdevums ir dzīvot ar Dievu. Un kad es dzīvoju ar Dievu, tad no manas dzīves izriet viss pārējais. Man Dievs vienreiz pateica, Alan, neskaties uz kalpošanu kā uz kalpošanu. Neizmanto šo vārdu. Jo kalpošana tas ir kaut kas tāds smags jūks tev ir uzlikts. Ja? Man arī reizēm teikuši, Alan, nav viegli būt par mācītāju. Es saku, es nezinu, par ko tu runā, tā ir visvieglākā dzīve. Kāpēc? Jo es nenesu šo nastu. Jo Jēzus teica, visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, nāciet pie manis, es gribu jūs atvieglināt. Ņemiet manu nastu, kas ir viegla, un manu jūgu, kas ir patīkams. Un lai paņemtu viņu nastu un viņu jūgu, es esmu nometis savējo, un mēs ejam ar viņu kopā. Amen. Un viss, un tāpēc arī kalpošana un viss pārējais, tas izriet no attiecībām ar viņu, no mana personīgā laika ar viņu. Un es neuzņemos nekādu atbildību, rūpes, raizes. Un tāpēc arī tā dzīve ir viegla, jo Dievs saka, metiet visas savas rūpes un raizes uz mani, jo es rūpējos par jums. Amen. Jā. Tā, kad tu stāstīji par to, ka tu esi iepazinis, es atcerējos tādu frāzi, ko es biju redzējis, ka lai iemīlēti, jānogaršo. Un ja tu neesi nobaudījis, ja tu neesi pa īstām, nu tā, nu līdz ar saknēm, ja tu tur, nu ja nav, tad ir tā, ka tu skaties un domā, par ko tu runā, vai ne? Varbūt kāds klausās domā, par ko tu runā, Alan, ja? Par ko tu runā, Artur, ja? Bet ja tu esi izbaudījis, nogaršojis, tu zini, par ko iet runa, ja? Tu zini, ka tas ir tas, ko Dievs ir paredzējis. Tāpēc arī Dievs mūs radīja pēc savu tēlu, pēc savas līdzības, un ne tikai viņš mūs vienkārši ielika šajā pasaulē, bet lai mēs vadītu savus gaitas ar viņu. Jā. Tā kā tu dari ēnaks, ja? Un Bībelē teica, ka tas, kas meklē, tas atrod, un tu stāstīji šo savus bērnības notikumus mazliet. Es domāju, ka tad, kad cilvēkā ir šīs ilgas, un teica šo vārdu vilkme, ja? Tad Dievs tomēr kaut kādā veidā viņam ir savi ceļi, ja? Ka viņš atver durvis un viņš virza tevi līdz tam gala mērķim. Ja, lai tu sadzirdētu Dievu balsi tik spēcīgi, kā teici, ka tu piedzīvoji, ja, caur tēvu, ja, spēcīgi. Varbūt kāds nav dzirdējis šo stāstu? Jā, varbūt, jā, situācija ir tāda, ka es par cik meklēju Dievu vienmēr, jo es zināju, ka viņš ir, es biju aizklīdis prom uz austrumu reliģijām. Un ļoti dziļi piedāvām austrumu reliģijās. Konkrēti vēdas bija tās, kas man uzrunāja, bet ne tikai. Vispār tur arī vēl bija ezotērika iekšā. Patiesībā tur bija pilna buķete, ja, par kuru kristieši mēdz atsevišķi, kristieši mēdz runāt, ka nu, šeit ir grūti tikt vaļā pēc tam. Ja. Tur ir gari, kas ir jādzen ārā, un es esmu dzirdējis ļoti daudz tās lietas, ja, jo cilvēki ir atvēruši durvis un ielaiduši sevi iekšā. Un zini, tur ir zinām taisnība tajā, jo tā ir reāla ļauno garu padarīšana. Tas ir fakts, ja. Bet es negāju pie ļauniem gariem, es meklēju Dievu. Un kristietība man likās pārāk primitīva, vienkārša un prasta. Priekš manis mamiņa tā likās, jo es jau nebiju jau piemērs, saproti. Es nebiju redzējis tādus piemērus, ka cilvēki dzīvo ar Dievu. Es biju dzirdējis tikai par tādiem, kas iet uz baznīcu lieldienās Ziemassvētkos, varbūt biežāk aiziet. Un draud ar to, ka skaties, ja tu šitā dzīvos, tu tiks, tur Dievs tevi sodīs, nu apmēram, ja? Nu, man tā bija kristietība priekš manis. Un, protams, ka viņa tāda nav, mēs to saprotam. Un tāpēc es biju aizklīdus uz austrumu reliģijām, mans tēvs tāpat. Un ar ko man patika austrumu reliģijas vēdas un ezotērika, jo tur ir smalka definīcija, ko darīt, kā rīkoties, ja? Jo miesa grib kaut ko darīt, miesa nevar tā, vienkārši ticēšu. Ja miesa grib, ja es kaut ko labu varu izdarīt, tad es varu palielīties. Skaties, es esmu labāks par tevi, ja es daru, ja? Jo nu, es taču baroju bezpajumtniekus, piemēram.
Tu tikai vadi raidījumu. Ja? Nu, piemēram, zemroti. Ja? Un miesa tā grib salīdzināties. Un tas man patika. Un mēs darījām ļoti daudz labus darbus. Barojām tiešām tur bezpajumtniekus, lūdzām par katru cilvēku, ko satikām. Īstenībā mīlējām cilvēkus, bet tu nevari mīlēt, ja nav dievišķās mīlestības tevī. Un tu nevari dot to, kā tev nav pašam. Un varbūt es varēju iedot vai naudu vai pārtiku, bet es nevarēju iedot to, kas ir patiesi vajadzīgs cilvēkiem, jo man pašam tā nebija. Un dzīvojot šo dzīvi, es jutu, ka arī man nav piepildījuma no tā visa. Liekas, es it kā daru visu, ko vajag darīt, bet nav piepildījuma reāli. Kaut kas pietrūkst. Un bija tā, ka mans paps ļoti smagi saslima, jā, un es nezinu, kas tur bija pa lietu, mēs pie ārstiem negājām, neuzticējāmies viņiem, bet rezultāts bija tāds, ka viņš īsā laikā, varbūt kaut kādas divas nedēļas plus mīnus, nezinu, pazaudēja svaru. Ļoti ātri pazaudēja svaru, neko nevar ēst, organismas nepieņem, un pazaudēja svaru, tas nav tā daži kilogrami, tas ir no reāli liela spēcīga cilvēka uz tā, ka es izmēru krekls jāvelk, jā, teiksim. Un, mēs ticējām Dievam. Tam Dievam, kuru mēs pazinām. Tam pašam Dievam, kuru mēs meklējām, kā mēs sapratām, kā mēs mācējām. Ja? Un, bet atziņas nebija. Un mēs ticējām, ka Dievs var dziedināt, bet papam palika arī sliktāk un sliktāk un sliktāk. Mēs izdarījām visu, ko mēs zinājām, ka var izdarīt, un nekādi rezultāti. Un pienāca viens moments, kur vienkārši laiks iet, un cilvēks dziest ārā šādi, un viņš iekšēji sadzirdēja vārdu uzvārdu Kenets Koplens. Jā, burtiski iekšēji viņu sadzirdēja un piegāja pie kompjūtera. Viņš bija pirms šī notikuma, par ko es runāju, varbūt 10-15 gadu atpakaļ, bija redzējis pa televizoru, ka tā ciet. Bija kaut ko paskatījies, no rītiem gāja, ja? Bet nu paskatījās, varbūt pat patika, bet pēc tam aizmirsa un dzīvoja dzīvi, kā es saku, austrumu reliģijās iekšā mēs bijām. Tāpat kā es pacēlu to roku baznīcā, ja? Bet tas jau neatturēja mani no pilnīgi citas dzīves. Atziņas nebija. Un, nu jā, un viņš sadzirdēja Kenets Koplens, ievadīja internetā, atrada un mājaslapu un visu un noskatījās dievkalpojumu. Un jā, Glorija Kenets sieva sludināja 23 minūtes plus mīnus dievkalpojums, pastāstīja, ka ceļš pie Dieva ir tikai caur Jēzu Kristu un nekāda cita ceļa nav, grēku nožēla, kas ir, un Jēzus pieņemšana un paps noticēja, un viņi pa dziedināšanu pastāstīja un rezultātā paps saņēma savu dziedināšanu un viss. Un viņš gan pēc tam izrakstīja arī, viņam bez atceros klādi, ne tikai bija, bet ir, ja, kur viņš izrakstīja apsolījumus par sevi. Viņš sāka klausīties un sāka to darīt, pielietot, kā ir teicis, neesiet vārda klausītāji, bet esiet vārda darītāji, neesiet tie, kas tikai klausās, bet nedarīja un paši sev maldina. Un jā, un viņam bija tā klādi un viss, bet viņš bija dziedināts tajā mirklī, viņš bija reāli dziedināts, un viņš man nāk, viņš man to stāsta, un es to redzēju. Un pirmajā mirklī man bija pretestība pret to visu. Ne jau pret dziedināšanu, par to es priecājos, bet man bija pretestība pret to kristietību vēl joprojām. Ja? Jo nu, man likās, nu kā tā, nu, mēs tik daudz labu daram un nekas, un tagad kaut kāds Jēzus, atvainojos par izteicienu, ir visu izdarījis manā vietā, es tikai noticu un viss. Ja? Un kur bija pretestība, jo negribējās atlaist to, ar ko es varu lielīties miesā patiesībā. Ja? Un jā, jo tagad sanāk, ka nav vairs nozīmes, ko es esmu darījis. Ir nozīme tam, ko viņš ir izdarījis. Un es kāds vēl pāris nedēļas pretojos, līdz kamēr paps man var teikt ar tēva tiesībām. Jo es vēl pēc austrumu reliģijām es zināju, ka vecāki jāklaus. Un viņš zināja, ka es zinu, ka vecāki jāklaus. Un viņš ar tēva tiesībām pēc tā dēls sēdies un skaties šito raidījumu. Un es negribēju to dzirdēt. Bet es dzirdēju, es klausījos. Un tad, kad es kā tagad atceros Kenets kopā ar Kreflo sludināju par Dievu mīlestību. Un tad, kad es dzirdēju burtiski pirmos vārdus, manī vienkārši kaut kas salūza. Es nevaru savādāk to pateikt. Un es zināju, ka tas ir tas, ko es visu mūžu esmu meklējis. Un nekad neesmu varējis atrast. Es noskatījos ziena elpas vilcienu to raidījumu, aizgāju pie sevis savu istabu, ieslēdzu kompjūteru, noskatījos laikam kādus 5 tos raidījumus, atdevu savu dzīvi apzināti Jēzumu. Un tad bija tas moments, kad es teicu, Dievs, ja dziedināšana ir viens no tajiem apsolījumiem, un viņš strādā, jo es redzēju. Un šeit ir vēl apsolījumi, man gan Bībeles vēl nebija, bet es teicu, bet ja ir vēl tavi apsolījumi, es nekad dzīvē nenomierināšos, kamēr es neredzēšu viņus visu savā dzīvē. Un tā, es esmu iegājis mierā, bet es neesmu nomierinājies līdz šim pašam mirklim, jo apsolījumi ir 6 ar 7 tūkstoši, un es visu laiku uzzinu par vēl kādu labu apsolījumu. Ja? Un tad es sāku meklēt tās
nezinu, 5-6 stundas dienā apmēram, jo es sapratu, ka ne jau divānā guļot ar pultu rokās, tie apsolījumi man atnāks. Tā, tas nav tas, jā. Un, un līdz ar to, kā es kļuvu par mācītāju, es sāku dzīvot šo dzīvi, starp citu nedomājot īpaši par citiem apkārt. Nu, tajā ziņā, ka es to nedarīju dēļ kāda cita, es to darīju dēļ sevis. Es to darīju, jo es redzēju, ka ir Dievs, es gribu viņu pazīt. Un vienkārši dzīvojot dēļ priekš sevis, ja tā var teikt, meklējot Dievu priekš sevis, mana dzīve sāka mainīties. Un mainoties dzīvei bija tas, ka parādījās cilvēki, kuri vienkārši viņi kaut ko redzēja manī, kaut ko savādāku. Un viņi sāka prasīt, viņi sāka uzdot jautājumu, viņi sāka aicināt ciemos. Un tā pēkšņi es attopos, kur man aicina divreiz nedēļā uz vienu māju, kur vācās cilvēki. Un viņi ar vien vācās vairāk un vairāk un vairāk. Ja? Un pēc tam jau citi man sāka aicināt. Un tad es sapratu, ka, ir, ka tie jau ir dievkalpojumi patiesībā. Ja? Un tad es sapratu, ka mēs jau esam jau 50 cilvēki vai 40 cilvēki. Tas jau uz pēc tam, ja? Bet sākotnēji tur 10, kas likās ļoti daudz, protams. Un tad 15 un 20. Un tā tas viss gāja un tā tas auga. Un tad cilvēki man sāka saukt par mācītāju. Un, un tā arī tu man šodien nosauc par mācītāju. Nu, tā, tā, tā tas apmēram arī notika viss. Mīļai, tas ir svētais gars. Ja, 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 mēs, ja mēs domājam, mēs šeit sēžam, mēs esam Dievu bērni, mēs, mēs apzināmies, mēs ticam, mēs esam pārliecināti, mums svētais gars to ir atklājis, mēs ticam tam, ka mēs esam Dievu bērni, Jēzu Kristu, tad... Tad, mīļie, mums ir jāapzinās, tas ir svētākā darbs pie mums, tas nav mūsu nopelns. Ne. Mēs neko neesam ne pielikuši pie Golgātas krusta. Jēzus Kristus ir samaksājis, kā teica, jā, vienīgais ceļš patiesība un dzīvība. Jēzus teica, jā, jūs atzīsiet patiesību un patiesība jūs darīs brīvs. Un, mīļie, jūs skatieties šajā brīdī šo raidījumu, jums ir jāapzinās, ka kaut ir pagājuši entie gadi. Jūs esat Dievu bērnu pateicoties tikai un vienīgi, tā, ne tāpēc, ka jūs atnācāt uz baznīcas vai kāds jūs atvērējis rokas, nu, es tagad savu ūsis pa plēcu, es baigu foršais kristietis. Ne tāpēc, mīļa, bet tāpēc, ka Dievs tevi tik ļoti mīl, ka viņš nevēlēs, lai tu aiziet bojā. Tik ļoti mīl, lai tu neaiziet bojā, lai es neaiziet bojā. To mums vajag apzināties dienu un no dienas. Tad arī mums arī mīļai būs šī, ja mums nav šīs atklāsmes, šī apziņa, kāpēc mēs esam glābti. Tā laikam arī mēs īsti arī nedzīvojam. Nu, saskaņā, kā tu teici, jā, citai rakstuvietu, kas, nu, kas saka, mēs dzirdam Dievu vārdu, bet mēs nedaram to, kas rakstīts Dievu vārdā. Un Marka evaņģēlē 16. Nodaļā. Brīnišķīga nodaļa. Brīnišķīga nodaļa. Piekrītu. Marka evaņģēlē, mīļē, 16. Nodaļa. Un es lasīšu, nelasīšu visu, bet es palasīšu no 17. Panta. Tur ir teikts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Mēs visi esam ticīgie. Mēs esam ticīgie. Manā vārdā, tu šeit pieminē mācītājs, mēs esam ticīgie, vai ne? Jā. Manā vārdā tie ļaunas garas izzīs, jaunām mēlēm runās. Tie rokām pacels čūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tad tās tiem nekaitēs. Neveselē viņi rokas uzlūks, un tie kļūs veseli. Un tie, kas tur tālāk ir teicis, un tas kungs, kad viņš ar tiem bija runājis, ir uzņemts debesīs un sēž pie Dieva labās rokas, un tad tur tālāk teicis, un tie izgā mācīja visās malās, un tas kungs tiem darbā palīdzēja un vārdu apstiprināja ar līdzjošām zīmēm. Amen. Amen. Un es lasu šo rakstuvietu, nu varbūt ļoti daudz, pat ne, es neteikšu, varbūt nelietu šo vārdu daudzi, bet ir kristiešu grupa, nu noteikti, ka ir atsevišķi kristiešu grupa, kas netic. Dievu spēkam šodien. Viņi tic Dievu vārdām, nu, es nezinu, kā viņi tic Dievu vārdām, ja, tad man jājautā, bet viņi netic reāli Dievu spēkam, Dievu manifestējošiem spēkam, Dievu dziedinošiem spēkam. Un tu stāstīji, mazliet ieskicēji šīs lietas, kā tu atgriezies, kā tu piedzīvi, kā tu dzirdēji, un tie bija došiņi gadu atpakaļ, vai ne? Jā, tie bija tas ir tie plus mīnus 90 gadi, es domāju, atpakaļ, ka tas notiek. Bet šeit mēs šodien sēžam raidījumā. Vai tu var apliecināt to? Tu esi to piedzīvojis. Mm-hmm. Bet vai tu var apliecināt to, ka Dieva spēks nemainīgs šodien? Reāls dzīves. Mēs šodien lasām rakstuviet. Un cilvēki domā, nu tas bija kaut kad, kaut kur, kaut kad, jā. Un citi saka par apustuļu darbiem, nu tas bija vajadzīgs apustuļu, lai pirmo draudzi iestumtu kaut kā. Es nezinu, uz ko vajag iestumt, jā. Bet vai šodien mums tas nav vajadzīgs? Ļoti daudzas teorijas rodās tad, kad cilvēki dzīvo bailēs. Un viņi mēģina attaisnot savu stāvokli. Ļoti daudzi baidās rīkoties saskaņā ar Dievu vārdu. Un tāpēc rodās idejas, kāpēc Dieva vārds nedomā to,
ko viņš saka. Ja? Bet es gribētu mudināt katru no mums nevis lasīt to, kam mēs ticam, bet ticēt tam, kas ir rakstīts. Ja? Jo tā ir milzīga atšķirība. Mums ir, zini, ir tādas lietas, kas ir svētās govis, ja tā varētu teikt, kuras nedrīkst aiztikt, kurām nedrīkst pieskarties. Ja? Un tādas svētās govis ļoti bieži cilvēki ir uzbūvējuši savās denominācijās, draudzēs vai savās ģimenēs. Kā piemēram, dziedināšana beidzās ar apustuļiem. Ja? Tas ir zināms fakts. Visi zina mūsu sabiedrībā, ka dziedināšanas beidzās ar apustuļiem. Kā pēdējais apustuls aizgāja debesīs, ja? tā viss, tā Dieva gars, jā, viss beidzās. Un ir tādas lietas, vai arī ir ļoti populāras dzelonis Pāvila miesā, piemēram. Ja? Ir, un cilvēki ir tik tālu pat aizgājuši, ka tas ir bijis acu vēzis, ir dzirdēts. Ja? Un, nu, ir visādas lietas interesantas. Bet ko es tev varu pateikt realitātei? Mums ir jāiemācās ticēt tam, kas ir rakstīts. Un ja jūs, dārgie draugi, sāksiet lasīt Bībeli, ar atvērtu sirdi un lūksiet, lai svētais gars jums viņu padara dzīvu, jo Bībeli nevar lasīt miesīgi, tas nav iespējams lasīt, varbūt jēgas nav, jo viņi nav saprotami. Tad jūs ieraudzīsiet ļoti daudzas lietas, kuras nemaz nav tā, kā cilvēki ir teikuši, sludinājuši un ticējuši visu savu mūžu. Un Dieva spēks ir priekš šīs dienas un šodien. Un ja Dieva spēks šodien nav reāls, tad es pateikšu skaidru un gaišu, tad šīs grāmatas, ko mēs turam ar tevi, es rokās tu uz galda, viņas ir jāizmet ārā un jābeidz akstīties, ja tas nestrādā. Kāpēc? Jo ir muļķīgi tērēt laiku uz pasakām. Tas nav vajadzīgs. Nē, Dieva spēks ir šai dienai, un viņš ir tik nepieciešams. Viņš ir tik ļoti nepieciešams, viņš ir īsts, un viņš ir reāls. Un redzi, kas ir šajā pasaulē, kas Bībelē ir teicis? Bībelē ir teicis, padodieties Dievam, ja? Tā ir Jēkaba vēstule 4:7, padodieties Dievam, stājieties pretī vēlnam, un viņš beigs no jums. Par ko šeit ir runa? Šeit ir runa par to, ka ir ļoti daudz situācijas apstākļi, negatīvi apstākļi, caur kuriem vēlns darbojās šajā pasaulē. Ir cilvēki, kas mēdz teikt vēl viena svētā govs. Viss, kas notiek, notiek uz labu. Dieviņš jau nav mazais bērns, viņš zina, ko viņš dara. Jā, viņš mani māca, viņš mani pārmāca. Un tā nav taisnība. Kāpēc? Jo, ja tas tā būtu, tad es gribu uzdot jautājumu. Nu, ja tu sāksim ar to, ja tu tici Dievam, tev ir jāsaprot, ka ir arī vēlns. Jā. Un ja tu saproti, ka ir vēlns, bet ja visu dara Dievs, tad ko vispār dara vēlns, parādās jautājums. Viņš ir bezdarbnieks vai kas ar viņu notiek? Ko vispār viņš dara? Viņš gaida savu soda dienu? Par ko viņu sodīs, ja viņš nav vainojams ne pie kā beigās? Ja? Nē, dārgais draugs, vēlns ir nācis Jāņa 10:10, lai zaktu, nogalinātu un nomaitātu. Bet es, Jēzus, esmu nācis, lai tev būtu dzīvība. Un skaties uzmanīgi, nevis vienkārši dzīvība, pārpilnība. Kā man patīk šis vārds. Dzīvība, jo zini, dzīvība var būt dažāda. Dzīvība var knapi vilkt, var knapi galus vilkt kopā, bet ne, dzīvība un pārpilnība. Kāda pārpilnība? Visās sfērās. Viņa sākās ar gara pārpilnību, kas pārauga dvēseles pārpilnībā, kas pārauga fiziskajā, emocionālajā, veselības un materiālajā pārpilnībā. Tā ir pilnība, pati pilnība visās sfērās. Lāsts, kas ienāca Ādama dēļ, viņam bija konkrētas daļas. Pirmkārt, viņš ir garīgajā sfērā, tā ir atdalīšana no Dievu mūžīgā nāvikas relle. Otrkārt, viņš bija dvēseliskajā sfērā, kas ir emocijas, bailes, šaubas, nedrošības, ciešanas, tā dvēseliskās. Treškārt, viņš ir fiziskajā sfērā, kas ir veselība, un pēdējā sfēra ir finanses. Četras lāstu pakāpes. Un Jēzus atnāca, lai tiktu galā ar visām šīm pakāpēm. Viņš mums ir atjaunojis garā, noārdot starp sienu. Mēs šodien varam būt mīlēti, sveiki un veseli un priecāties par attiecībām ar Dievu. Jo nav neviena grēka, kas atdalītu mūs no Dieva mīlestības un Dievu no mums. Mēs šodien varam stāvēt Dievu priekšā un baudīt mieru un prieku, jo Jēzus saka, mieru es jums dodu, nekā šī pasaule, bet es jums dodu mieru. Tālāk mēs runājam par šo brīvību, tu pieminēji, ko dēls dara brīvu, tas ir patiesi brīvs. Tālāk mēs varam lasīt Filipiešiem 4:4, kur ir teikts, priecājieties vienmēr, vēlreiz es jums saku, priecājieties, tas ir dvēseliskais prieks. Un patiesībā oriģināls no grieķu valodas skan nevis priecājieties, bet atjaunojieties savā priekā. Tā ir apzināta darbība. Tas nav tā, ka apstākļi sakrīt, tagad es priecājos, bet nē, es atjaunojos savā priekā, kādā veidā esot attiecībās ar viņu. Un viņa prieks, slāv tev, kungs, ir mans stiprais patvērums.
kas mani pasargā tālāk. Un kad es dzīvoju viņa priekā, viņa mierā, viņa patvērumā, tad viņš ir mans dzīves gans. Un kad viņš mans dzīves gans, viņš mani ved uz vietu, kurā man netrūks nenieka. Paslēdz, kā mēs saliekam kopā visu šīs rakstuvietas. Un kad man netrūks nenieka un es esmu svētīts pie visa, es dodu Dievam vēlreiz godu par to visu. Tas ir tas aplis, jā, kāds viņš ir. Un tā ir svētība, kas mums ir pieejama. Un tāpēc tu prasīji, vai Dievs ir reāls šodien, vai viņa spēks ir reāls šodien. Kā tad savādāk? Kā tad savādāk? Vai Dievs, vai vispār Dievs būtu Dievs, ja viņš nebūtu redzams, redzama viņa darbība? Vai tas ir iespējams? Tas nav iespējams. Un zini, tu lasīji Mārka evaņģēlija 16. Nodaļu, un kamēr tu viņu lasīji, es momentāli sapratu, ka es gribu atvērt apustuļu darbus. Un apustuļu darbos mēs atvērsim 14. Nodaļu. Un šeit ir, ja tā var teikt, papildināts vai precizēts tas, kas ir teikts Marka 16. Nodaļā. Šeit ir teikts, te ir runa par apustuļiem, viņi tur palika, 3. Pāns 14. Nodaļas. Viņi tur palika labu laiku un droši sludināja labo vēsti, ja? Paļaudamies uz to kungu, kas apliecināja savu žēlastības, slava tev, kungs, vārdu, likdams notikt dzīmēm un brīnumiem cauri viņa rokām. Ievēro, kas te ir teicis, žēlastības vārdu. Zīmes un brīnumi seko žēlastības vārdam. Nevis nosodījuma vārdam. Nevis vārdam par to, ka, ja tu nedzīvosi tā, kā tev ir jādzīvo, tad Dievs tevi paņems pie dziesmas. Ja? Tas nav tas vārds, kam seko līdz zīmes un brīnumu. Kāpēc? Jo tas vārds neatklāja Dievu mīlestību. Jāņa 3.16, jo tik ļoti Dievs mīlēja pasauli, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, iegūt mūžīgo dzīvību. Bet kāda tad ir šī ticība viņam? Šī ticība ir tam labajam, ko viņš darīja. Mēs varam lasīt apustuļu darbos, kas tas ir laikam 10.38, ja es nemaldos, kur ir teikts, ka Dievs ar svēto garu un spēku svaidīja un atceriet Jēzu, kas gāja apkārt, ko darīdams? Labu darīdams un dziedinādams visus vēlna nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Tas ir tas, ko nāca darīt dēls. Tā ir tā mīlestība, ko Dievs iepludināja, tā var teikt, šajā pasaulē, kas ir pieejama ikvienam, kas tic, ikvienam, kas viņu pieņem. Un šī mīlestība darīja labu un dziedināja. Un ja Dievs ir dzīvs šodien, un viņš ir, tad viņš nav pārtraucis darīt tieši tās pašas lietas. Bet ir svarīgi saprast, ka ja Dievs rīkojās caur Jēzu tajā laikā, Jēzus bija Dieva dēls, kas nāca uz šo zemi, lai atklātu Dieva gribu, lai darbotos. Dievs darbojās caur Jēzu svētā gara spēkā. Mēs to tikko kā šeit lasījām. Šodien Jēzus nav uz zemes. Fiziskā veidā, es domāju. Viņš ir pie tēva labās rokas, godībā, augšā, un viņš dienu un nakti aizstāv mūsu tēva priekšā. Viņš apliecina to, ka mēs esam pestīti taisnot glābti ar viņu upuri, viņš ir mūsu augstais priesteris. Un kas notiek? Līdz ar to Jēzus nav fiziskā veidā šeit uz zemes, bet mēs esam tu un es mēs esam. Un Jēzus Kristus teica, es esmu pirmdzimtais daudzu brāļu starpā. Ko nozīmē pirmdzimtais? Tas nozīmē pirmais pēc savas kārtas. Un tur, kur ir pirmais pirmdzimtais, tur ir jābūt otrajam. Jo pretējā gadījumā, ja nav otrā, trešā, tad viņš nav pirmdzimtais, viņš ir vienīgais. Bet viņš sevi nekad nav saucis par vienīgo, viņš sevi saucis par pirmdzimto. Un tu esi, varis pats sev izdomāt ciparu, kāds tu esi, es nezinu, ja pa tālu mēs esam aizgājuši kopš pirmdzimtā, bet mēs visi esam pēc viņa tēla un līdzības radīti šodien. Kāpēc? Jo, kad mēs piedzimstam no jauna, kad mēs pieņemam Jēzu par savu kungu un glābēju, mēs saņemam dievišķo dabu. Dievišķā daba sevī satura pārdabisku dievišķu spēku. Vai arī tā nav nekāda piedzimšana no jauna? Vai arī tu neesi pēc Dieva tēla un līdzības? Bet mēs esam. Un tad tagad kas atliek? Atliek atziņa. Hosejas 4.6 ir teicis, man tauta iet bojā atziņas trūkuma dēļ, un tāpēc, ka tā neko negrib mācīties. Nevis vēlna dēļ, nevis grēka dēļ, atziņas trūkuma dēļ. Atziņa par to, kas tu esi, kāda ir tava identitāte. Tu esi Dieva bērns. Un ja tu esi Dieva bērns, tev pienākās darīt to pašu, ko darīja Jēzus, re, kur mēs varam atvērt Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļu. Šeit ir teikti ļoti spēcīgi vārdi. Un šie vārdi, viņi satricināja visu manu izpratni par dzīvi, kad es līdz viņiem tiku, kad es viņus izlasīju. Jo šeit ir, jā, Jāņa 14, 12 ir teikts, patiesi, es jums saku, kas man tic,
Tas arī tos darbus darīs, ko es daru, un vēl lielāks par tiem darīs, jo es noeju pie tēva. Un es teikšu, šie vārdi man satricināja, kad es viņus pirmo reizi dzirdēju, un kad es viņus lasīju tālāk un pārlasīju, jo es sapratu tādu lietu. Šeit ir teikts, kas man tic, tas arī tos darbus darīs. Un zini, es ticēju Jēzum. Es ar visu sirdi ticēju Jēzum. Bet es sapratu, ka šeit ir teikts, ja es ticu, tad es darīšu tos darbus, un es viņus nedarīju. Vēl jau vairāk man, nu, tu pats saproti, kā cilvēki domā mūsdienās bieži vien par, nu, es runāju par tiem, kas nezina Dievu vārdu, nezina Dievu lietas, viņi domā, ka, nu, nenotiek brīnumi, vai arī notiek, neviens viņus nevar izskaidrot, tā ir kaut kāda mistērija, tas ir kaut kas neprognozējams, un te ir teicis, ka mēs darīsim tos pašus darbus, un es biju jau iepazinis dažus no darbiem, ko Jēzus darīja. Slimo celšana augšā, mirušo, uzmodināšana un visas pārējās lietas. Un es sapratu, bet Dievs, bet es nedaru šīs lietas. Bet šeit ir teicis, kas man tic, tas darīs. Un es taču ticu. Un es sapratu, vai es vispār pa īstam ticu, ja es saku, ka es ticu, bet es nedaru. Jo, skaties, kā es turpmāk varu teikt, Dievs, es ticu tev un es ticu tavam vārdam, bet tavā vārdā ir lieta, ko es nepiedzīvoju. Saprotu, un tas radīja reālu problēmu manī. Un tad, protams, Mārka 16. Nodaļa. Kas man tic, tie runās jaunās mēlēs. Tas ir atsevišķi stāsts. Man likās, ja es runātu tikai, ja es tikai varētu runāt mēlēs, man likās. Nu tad vienkārši, zini, man bija tāda sajūta, ja, jo es nebiju dzirdējis nevienu, kas runā mēlēs. Nu, atskaitot tur Kenneth Copeland Amerikā, bet es runāju šeit, ja, kur mēs varam viens otru redzēt. Un man likās, ja tikai es sāktu runāt mēlēs, tad vairs nevienam nebūtu jautājumu par to, vai Dievs ir, jo taču redzētu, ka tas ir Dievs, un tas bija kaut kas tik pārdabisks. Un šeit ir aktīts, jūs runāsiet mēlēs. Un ir teicis, un atkal jau jūs uzliksiet rokas nevasliem, un viņi tiks dziedināt. Un atkal šī problēma, jo es nevienam rokas neliku virsū. Es ticēju, bet es nedarīju, es baidījos, es reāli baidījos. Redzi, ko nozīmē baidīties? Tas nozīmē to, ka Dieva spēks vēl nav ieņēmis tik pietiekami lielu autoritāti tavā dzīvē, lai tu pārkāptu sev pāri. Patiesībā tavas emocijas vēl tev ir svarīgākas nekā Dieva vārds. Un tas ilgstoši manī bija līdz mirklim, kamēr es vienkārši sapratu, ir jāsāk rīkoties saskaņā ar vārdu. Un ja es kritīšu kaunā, tad es būšu kritis kaunā rīkojoties saskaņā ar Dievu vārdu, kuram es ticu, un tā vairs nav mana darīšana, patiesību sakot. Un es pieņēmu lēmumu, ir pienācis laiks rīkoties, un Dievs radīja iespējas, viņš deva šīs iespējas, un es atceros pirmo reizi, kad notika reāls Dieva brīnums. Nu, protams, es biju redzējis vēl brīnums, bet viņi bija attiecībā uz mani, es pats biju saņēmis lietas, bet es atceros pirmo dziedināšanu, pirmo brīnumu, ko es piedzīvoju, redzēju ar savām acīm. Zini, tas izmainīja visu manu dzīvi vēl vairāk, jo es sapratu, ka tas ir pa īstam un ir jau bijusi viena reize, kurā esmu darījis to pašu, ko darīja Jēzus. Un tagad tās ir tūkstošiem reizes, kas ir bijušas un mēs esam redzējuši neaprakstāmas lietas. Ja kāds kādreiz saka, vai tiešām Dievs strādā šodien, mans dārgais, tu pat iedomāties nevar kādā pakāpē. Visās dzīves sfērās, dziedināšana, veselība, finanses, attiecības, jebkas pārdabiskas lietas, kas viņas ir tik kļuvušas pārdabiskas, ka es nonācu līdz secinājumam vienreiz. Dievs man parādīja, nevis es nonācu, paldies Tev, Tēvs, izlabosim to, nevis es nonācu līdz secinājumam, bet Svētais Gars man atklāja, ka, Alan, ja tu brīnies par Dieva brīnumiem, tas nav pareizi. Es saku, jo tas parāda, ka tu pat nesagaidi to. Es saku, tavs uzdevums ir ļoti priecāties par brīnumiem, bet nebrīnīties par viņiem. Jo patiesībā, ja tu rīkojies saskaņā ar instrukcijām, skaties, ja mēs paņemsim recepti, paņemsim detalizētu recepti, kā uzcept, teiksim, sieru kūku. Un ja mēs visu darīsim pēc šīs receptes, viens pret viens, un tu būs klāt un pārbaudīsi, ka tik tiešām mēs ievērojam visu, kas tur ir. Un pēc cik tur ilga laika mēs izņemam ārā no plītes gatavu smaržīgu sieru kūku, mēs nekrītam ceļos ar acīm uz augšu, Dievs, tas ir brīnums. Nē, mēs sakojām recepti, un mēs dabūjām rezultātu. Tieši tāpat šeit ir dzīves recepte. Un tad, kad cilvēki būs pietiekami atvērti, lai uzticētos un rīkotos saskaņā ar šo vārdu, viņi redzēs tos rezultātus. Viņi redzēs, kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārds strādā. Amen. Dieva vārds Amen. Strādā. Amen. Vienkārši jāsver ticības soļus. Vienkārši. Jā. Sākumā liekas, kā teici, jā, ka nu, mēs esam cilvēki, tas tad ar to jārēķinies. Bet, mīļie, mums ir jāapzinās. Tu minēji šo rakstu vietu, Hozejas, jā, par šo atziņu. Mums ir jāapzinās, mīļie, kas mēs esam Kristu. Kas mēs esam Kristu. Un ja mēs nesāksim spērt šos ticības soļus, kurš manā vietā to darīs? Jā. Alans?
kāds mācītājs, kāds kalpotājs. Nu, nesāks tavā vietā, tu nevari neviens izdarīt. Ja? Bībelē teica, ticīgiem šī zīme esies līdz. Tas nozīmē, ka arī tev, man, jebkuram cilvēkam, kurš ir atzimis no augšanas, kurš ir uzticējis savu dzīvi Jēzum Kristam un tic Dievu pārdabiskam spēkam, var to piedzīvot arī šodien. Jo mēs ticam, ka Jēzus vakar, šodien un mūžam tas pats. Viņš ir nemainīgs Dievs un tas, ko viņš ir devis savā vārdā, mīļie, tas nav kaut kas, es to piešķīru apustuļiem, izradzētiem, 12 apustuļiem, Labi, Jūda aizgāja, Jūdas vietā paņem Mateja, ja? Un tad vēl tur varbūt šo to pievieno, vēl Pāvils atnāca, ja? un tad jau vairs, nu, neko vairs, ja? Tagad jūs tiecie galā kaut kā izdzīvoja, kā teica, ja? Kāds varu knapi valkt dzīvību, ja? Mēs, mīļie, gan neignorējam ienaidnieku vēlmi, mēs zinām, ka viņš ir, bet kā tu minēji šo raksturiet, padorieties Dievam. Stājieties pretī vēlnam, un tad viņš bēgs no jums. Tad, kad mēs tajā uzvākam savus aprots un iesim tagad cīnīties, nu, tad arī mēs zinām, kur mēs paliksim, jā. Bet tad, kad mēs padojamies Dievam, tad, kad mēs zinām, kāda mums ir autoritāte, mēs apzināmies, ka mums ir apsolījumi, ka mums ir Dieva vārds, un ka mēs dzīvojam tajā vārdā, ka mēs staigām tajā vārdā, ka mēs ticam tam vārdam. Ne tikai, nu, kā tu teici, mēs varam arī rakstus vienkārši mīsīgi lasīt, vienkārši. Jā. Man tas ir jādara, tāpēc, ka man tas ir jādara, jā. Tāpēc vienkārši es to daru automātiski. Bet, jā, es šo vārdu uzņemu sevī un tas kļūst dzīves manī, ja? Tas atnes izmaiņas manī, tas rada manī ticību, ja? Tāpēc arī teica, vajag spēt ticības soļus, tad, mīļies, mēs redzam izmaiņas savā dzīvē. Un es tev parādīšu, kādas izmaiņas? 1. Jāņa vēstule, 5. Nodaļa, 3. Pants, jo šī ir Dieva mīlestība, ka turam viņa likums, un viņa likumi nav grūti, jo viss, kas ir dzimis no Dieva, uzvar pasauli, halleluja. Un šī ir tā uzvara, kas ir uzvarējusi pasauli. Skaties ļoti uzmanīgi, mūsu ticība, tava personīgā ticība, mana personīgā ticība, uzvar pasauli. Tu teici, tu pieminēji, ka vēlns darbojas tā tālāk, viņš var darboties, cik viņam uziet. Ja tu zini, kas tu esi, ja tu zini savu identitāti, ja tu zini, ka te nav runa par tevi, bet cīņa pieder tam kungam, ja tu zini to, kas ir rakstīts Zaharijas grāmatā, ja es nemaldos 4-6 laikam tas ir, un tur ir teikts, ka šis ir tas, tā kunga vārds Zerubābelam. Kas tu esi lielais kalns? Zerubābela priekšā kļūst par līdzenumu, un pirms tam ir teikts, ne ar varu, ne ar spēku, ne ar varu, ne ar bruņotu varu, bet ar manu garu. Tā saka tas kungs Cebots. Kas tad ir mans gars? Tas ir ticības gars tevī. Tas ir tas ticības gars, kas ir, jo Jēzus Kristus ir mūsu ticības autors, pamatlicējs un nobeidzējs. Un mirklī, kad mēs pieņemam viņu par savu kungu un glābēju, saskaņā ar romiešiem 5:5, mūsu sirdīs tiek izlieta Dieva mīlestība kopā ar svēto garu, kas ir mūsos. Un šis svētais gars arī ir tas, kas ir mūsos iedevis ticības mēru. Šis ticības mērs, skatā, mums ir identisks. Pilnīgi identisks. Jautājums ir tāds, ko tu iesāc ar ticības mērku, kas tev ir iedots. Vai tu viņu attīsti, vai tu viņu pielieto, jo ir teikts, ka viss, kas ir dzimis no Dieva, uzvar pasauli, un šī ir tā uzvara, kas ir uzvarējis pasauli, mūsu ticība. Vai tava ticība sniedzas līdz uzvarai, ko tu gribi iemantot? Vai tava ticība sniedzas līdz dziedināšanai, ko Dievs tev ir nodrošinājis? Vai tava ticība sniedzas līdz absolūtai finansiālai brīvībai? Kaut kādos jautājumos, ja tu esi kredītos vai vienalga, lai kāds tas būtu? Vai tava ticība sniedzas? Jo tik daudz cilvēku saka šos vārdus. Es ticu tam, es ticu, ka es iešu debesīs, bet es nevaru noticēt. Un ja tu nevari noticēt, tad tava personīgā ticība tev nepalīdz. Paldies tev, kungs. Skaties, ja es tik bieži izmantoju šos vārdus. Sieva, tava ticība tev ir palīdzējusi. Amen. Es gribu uzdot jautājumu katram, kas mēs šeit esam. Vai tava ticība tev šodien palīdz? Vai tava ticība tev palīdz? Tā kā Jēzus teica, tava ticība tev ir palīdzējusi. Vai tava ticība tev palīdz? Vai arī tava ticība dzen tevi postā un notur zaudējumā? Es atsakos dzīvot zaudējumā. Kāpēc? Jo ticība nāk no dzirdēšanas, dzirdēšana no Dieva vārda, romiešiem 10:17. Un ja mana ticība mani neved uzvarā, man pietrūkst vārda. Precizēšu, man pietrūkst remas, man pietrūkst atziņas par Dieva vārdu. Jo ir logos, ir rakstiskais Dieva vārds un ir rema, kas ir atziņa. Un patiesībā oriģināls romiešiem 10:17 skan nedaudz savādāk, viņš skan šādi. Ticība nāk no svaidītas sludināšanas. No svaidītas sludināšanas. No tā, ka tas, kas sludina, pats tic dzīvotajā un sludina Dieva spēkā. Un tad svētais garš dod atklāsmi. Un kad tev ir šī atklāsme,
no reāla svaidīta Dieva vārda, tad tevi ir dzimusi ticība tajā jautājumā. Un tajā jautājumā, kurā ir dzimusi ticība, ir vienlaicīgi dzimusi uzvara. Par kaut kādu apstākli, kaut kādu sfēru. Jo tu vari dzīvot uzvarā, piemēram, savās, teiksim, attiecībās ģimenē. Tu vari baudīt uzvaru, tu vari baudīt mieru, mīlestību, prieku, bet tu vari piedzīvot absolūtu sakāvi veselībā vai finansēs vai darbā vai kaut kādās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Kāpēc? Jo šajā sfērā ir pietrūkusi rēma, ir pietrūkusi atklāsme. Bet Dievs ir visu atklāsmi autors. Amen, amen. Tauticība te ir palīdzējusi, ja es teicu, amen. Mīļie, es nezinu, varbūt kāds mūs skatās un domā, un es pat dzirdēju, ka cilvēki saka, nu, ar to brāli, ar to māsu, jā, es domāju, ar garīgajiem, jā, ar viņu noteikti kaut kas var notikt. Dievs viņa var pieskarties, Dievs viņa var dziedināt, ar tevi vēlā notika, ar mani notika, vēl kaut kas, jā. Ar mani taču nevar notikt. Cilvēki dzīvo ar tādu apziņu, ka, nu, viņi iet uz baznīcu, viņi kalpo Dievam, jā. Viņi dar visu kaut ko draudzē, jā. Bet viņiem ir šī apziņa, ka ar mani nekas tāds nevar notikt. Es teikšu ļoti vienkārši, kļūsti pazemīgs. Atmet savu iedomību, atmet savu augstprātību un kļūsti pazemīgs. Un tas droši vien nav tas, ko gaidīja varbūt cilvēki. Kāpēc? Jo tu neesi tik īpašs, ka Dieva likumu uz tevi neatiecas. Jo Bīblē teiks, Dievs neuzlūko cilvēku no vaiga. Un ko viņš dara vienam, viņš darīs visiem. Un ja tev un man dara un tev nedara, tad tu esi īpašāks par mums. Tev ir īpaša situācija. Tāpēc kļūsti pazemīgs, atmet iedomību un saka, Dievs, te es esmu. Te es esmu tāds, kāds es esmu. Pirmā Mozes grāmata, tā ir 17. Nodaļa, 1. Pants, kur ir teikts, Dievs runā ar Abrahāmu, viņš saka, staigā savu Dievu priekšā, tad tu būsi taisns. Tu nav teikts, kļūsti taisns, un tad nāc, tad runāsim, viņš saka, nāc tāds, kāds tu esi, bet staigā savu Dievu priekšā, tad tu būsi taisns. Un es gribu pateikt sekojošu lietu, dzīve ticībā ir fenomenāla. Fenomenāla, aizraujoša, pārdabiska. Un tā nav, es nerunāju par atsevišķām dienām, es runāju par ikdienu. Es runāju par lietām, par ko tu esi sapņojis, varbūt pat neesi spējis sapņot, bet viņas kļūst par realitāti. Un es tiešām es lūdzu par to, lai katrs cilvēks to satvērtu un piedzīvot. Un zini, viena no pirmajām lietām, ja tu gribi piedzīvot Dievu spēku savā dzīvē, jo man ir cilvēki reizēm teikuši, nu ko man darīt? Viena no pirmajām lietām, sāc piepildīties ar vārdu, un tev ir jābūt dedzīgam. Tev ir jābūt ļoti lielai, spēcīgai vēlmei pēc šīm lietām. Tev ir jāgrib redzēt Dieva spēku savā dzīvē. Tas nav galvenais, bet tas ir viens no pirmajiem soļiem. Un tad, kad tu gribēsi, pa īstam gribēsi, tu sāksi meklēt. Un kad tu sāksi meklēt tajā mirklī, tu arvien vairāk aizdegsies. Un pienāks mirklis, kad tava mute runās no sirds pilnības. Un tu vairs nevarēsi noskatīties, un tu darbosies Dieva spēkā. Un notiks neaprakstāmas lietas. Dievs atsauksies. Jā, es esmu tas, ko es esmu redzējis. Es varbūt šodien sāks ar tas, ko es esmu redzējis, bet es neesmu īsti neko pastāstījis. Bet es varu pateikt, es esmu redzējis īsumā, es esmu redzējis cilvēkus, kas ir dziedināti no gandrīz vai jebkuras iespējamās slimības, no artrīta, no vēža, trešā stadijā, ceturtā stadijā, no situācijas, kur cilvēki nedzird, un viņiem ir teikts, ka viņi neko nevar ārsti izdarīt, viņi nedzirdēs ar to ausi, un viņi neredz ar aci, un viņi redz, un nesā brilles, un vairs nenesā, un ir lūzumi, un vairs nav lūzumi. Es esmu to visu redzējis neskaitāmas reizes. Es esmu redzējis, kā Dieva godība nolaižās. Slāvu Tev, kungs, šodien mēs runājam par Dieva godību. Kas vispār ir Dieva godība? Sāksim ar to, ka Dieva godība, tas ir stāvoklis, tā ir Dieva manifestētā klātbūtne. Tā, tas ir Dieva manifestētais spēks, tā ir Dieva manifestētā labestība, tā ir Dieva godība. Kad Mozus, manuprāt, 34. Grāmatā, 2. Mozus grāmata, 34. Nodaļa, es domāju, Mozus teica šos vārdus, Dievs, parādi man savu godību. Zini, ko Dievs atbildēja? Kad es iešu garām un mana labestība iestāv garām. Mozus teica godība, Dievs godību nosauc par labestību. Tur ir spēks, klātbūtne, labestība. Ja? Es esmu redzējis, kā nolaižās šādu godību. Es esmu redzējis situāciju, tas ir tāds, es nezinu, mums ir vēl laiks, tas ir tāds interesants moments, kas vienkārši runājot par tādām pārdabiskām lietām, ja? Mums bija, es nezinu, 5-6 gadu atpakaļ varbūt, bet bija tā, ka mēs kristījām cilvēkus. Un mēs braucām uz jūru un kristījām jūrā. Un toreiz kristījās 15 cilvēki. Mums draudz bija vēl pavisam maza, mēs bijām mājās, mājas, nu, tā kā varētu teikt, mājas grupa principā, bet nu, reālitātē tā bija draudz.
Un pēc kristībām sanāca tāda situācija, ka visi cilvēki, kas tika nokristīti, mēs nokļūdījāmies nedaudz ar laiku un sanāk it kā ir vairākas stundas līdz dievkalpojumam. Un ko tagad darīsim? Un izdomājam, par cik mēs tāpat dzīvoklī, mums notiek dievkalpojumi toreiz notika. Tad, braucam visi uz dzīvokli, ja, un vēl paņemsim. Tu mēs vienmēr ēdām, tur garšīgi visu paēdīsim un gaidīsim dievkalpojumu, pavadīsim laiku. Un, tad. Un es skatos pulksteni, es redzu, okay, laiks iet. Ja. Un es pirms dievkalpojumam vienmēr patīk Man vienmēr patīk iet padziļināti sarunā ar Dievu, noskaņoties, ja tā var teikt. Tas nav nepieciešams, jo Svētais Gars vienmēr mūsos, bet man patīk īpaši nošķirties. Un es skatos pulksteni, es redzu tā stunda tikai līdz dievkalpojumam. Un es saprotu, es saku, mums tur divstāvīgs dzīvoklis bija tāds, un es saprotu viss. Es saku, es eju augšā. Nu, jūs varat darīt, ko dzirdat, es eju augšā, es eju gatavu reāli iet ar Dievu. Augšā viena ģimene bija, arī uzkāpuši. Un viņi tur man sāk jautājumus uzdot, un es labprāt it kā atbildu, bet es redzu atkal, cik ir pulkstenis. Un es saprotu, es saku, viss, es saku tā, es saku, es tagad lūgšu Dievu, ja jūs gribat, jūs varat lūgt ar mani, ja negribat, varat iet lejā, bet es tagad visi jautājumi beidzās. Un mēs sākām lūgt. Un tu zini, parasta lūkšana, neko nebiju plānojis, neko nebiju gaidījis, neko, gaidīju to, kam ir jābūt, bet nevis, ka kaut kas būs savādāks kā cits reizes. Un pēc apmēram 10 minūtēm lūkšanas pārgāju uz mēlēm, kāds 10 minūtes varbūt mēlēs palūdzu, nekas tāds. Atkal pārēju uz savu valodu, atkal uz mēlēm, un es jūtu, kā Svētais Gars saka šos vārdus – celies. Un tur bija vairāk, kas bija uz ceļiem, un es laikam arī pats uz ceļiem toreiz lūdzu, lai gan es bieži to nedaru. Un celies tādu balsu, un kuru es arī izsaku, un es ceļos, un arī tie cilvēki, kas tur ir pieceļās, tur bija vīrs, sieva un meita, trīs cilvēki. Un pēkšņi kaut kas izmainās atmosfērā, ja tā varētu teikt. Fiziski kaut kas izmainās. Un visi pārējie ir lejā pirmajā stāvā, mēs esam augšā otrajā stāvā. Un tā ir pilnīgi izmainīta realitāte. Dievu godība nonāca. Un es lūdzot pieskaros tam vīrietim, knapi pieskaros, un viņš krīt lejā. Un tajā mirklī, ka viņš krīt, un viņš griežās, un viņš uzkrīt uz gultas, viņš salauž gultu un paliek tur guļot. Ja? Tālāk es pieeju pie sievas, pieskaros tai sievai, viņa sabrūk zemē un paliek guļot. Pieeju pie meitas, pieskaros meitai, viņai sāk līt asaras, un viņa nokrīt zemē. Un tad es izdarīju tādu lietu, kas bija, tas būs smieklīgs moments, ja? Un es uzsaucu tiem, kas ir lejā, es uzsaucu, nāciet augšā atvērtas debesis. Ja? Bet redz, atvērtas debesis ir lieta, ko mēs varbūt saprotam ar tevi, bet tur bija daži cilvēki, kas bija tikokā nokristījušies, tikokā pieņēmuši Jēzu, un viņi nezin, kas ir atvērtas debesis. Un tagad visi tie cilvēki nāk no pirmā stāva, un es visu laiku runāju mēlēs, un es vienkārši, ja tā var teikt, plūstu garā, kas saucās. Un kā viņi nāk, es vienkārši lūdzot mēlēs viņiem pieskaros, un viņi turpat arī krīt. Un tas otrais stāvs sāk izskatīties tā, ka cilvēki guļ viens pār otram. Pilnīgi bez samaņas viens guļ pār otram. Ja? Un kā nāk, tā krīt. Un es atceros, viens bija tāds puisis, 160 kilogramu laikam, ka viņš mums likās, ka ielūzīs tā grīda burtiski. Ja? Un neviens neķer, protams, kur krīt, tur paliek. Ja? Un tādā veidā, kamēr visi uznāk, un tad es saprotu, ka visi, un es pats kāpju lejā. Un bija kādi 3-4 cilvēki, kuri nenokrita no visa tā cilvēku skaita. Ja? Protams, ka man bija tuvākie paziņas tie bija, ja, kas nenokrita, kas būtu bija interesanti. Un tagad visu, un es saprotu, ka man šeit vēl nav nekas darāms, un es eju lejā. Un lejā divi cilvēki palikuši. Un viens ar tādām bailēm skatās uz mani. Un tas bija cilvēks, kas bija tikko nokristīts, un viņš bija tikko pavisam jauns tajā visā iekšā. Ja? Un es redzu, viņš tādām bailēm tā kā, ja? Un teicu, viņi sāk runāt, bet es pats vēl esmu tādā stāvoklī, ka es vēl nenovērtēju īsti, kas notiek reāli fiziskajā plānā. Un vēl pirms tam es atceros, es eju vienam klāt, lai likt rokas, un man Svētais Gars saka, nepieskaries viņam. Viņš saka, es viņam pieskāršos. Un es vienkārši turu roku viņam tādā attālumā, un viņš krīt uz priekšu. Un viņš krīt, un viņš ar seju uzkrīt vienam citam uz ceļiem. Un saprot, no miesīga skatu punktu liekas, kas te notiek, kas te būs. Neviens nesasitās, nevienam nekas nenotika. Bija cilvēki, kas 40 minūtes gulēja tādā stāvoklī, vienkārši viens pār otram. Un tagad labi, es nogājis lejā, ja, un tas viens, kas ar tām bailēm uz mani, es ar viņu sāku runāt, un pēc kādu laiku viņš man saka, Alan, es nobijos. Es saku, kāpēc? Viņš saka,
mēs jau nezinām, kas notiek. Es saku, mēs tikai dzirdam blīkšķis augšā. Vēl viens blīkšķis. Un tu pateici, atvērtas debesis, nāciet augšā. Un viņš saka, es nācu viens no pēdējiem. Un viņš saka, un es skatos, kā tu pieskaries, tā cilvēks krīt. Viņš saka, un es sapratu, ka mēs tagad nokristījāmies, ir atvērtas debesis, un viņi visi iet debesīs, un tie ir līķi palikuši. Un viņš saka, un es nobijos, un viņš saka, reāli, un man pēc tam citi liecināja, ka viņš esat skrējis lejā un bļāvis, negribu, ja? Un tas jau vēl nav nekas, un tā kā viņš saka, bet viņš sēž, un viņš grib redzēt, kas augšā, bet tajā pat laikā baidās, un viņš saka, un es tikai klausos, blīkšķis, tur runā mēlēs, blīkšķis, un tad es dzirdu, beidzās skaņa, beidzās mēles un nav blīkšķi. Šak, un tad es redzu, dzirdu soļi un redzu, tu nāc lejā pa trepēm. Un es domāju, Alans nāk man pakaļ. Es vienkārši, tajā mirklī, es to neuztvēru, jo es biju iekšā garā un es vispār nesapu, bet kad es aizbraucu mājās, es sapratu to komisko pusi, tam Alans nāk man pakaļ. Ja? Nu redzi, un tā ir Dieva godība. Un zini, Dievs strādāja pie katra no viņiem. Es tur nedarīju neko, tur ar mani nebija nekāda sakara. Tā bija reāla Dieva godība. Cilvēki mainījās, cilvēki Amen. Dziedinājās, sāpes gāja projām. Tā ir reāla Dieva godība. Slavu Dievam, un es varētu daudz tādas lietas stāstīt patiesībā. Jā. Patiesībā tā, tad, kad Dievs iejauca uz tos, tur neko nevar izdarīt. Nekas nav jādara. Vienkārši paim malā, vienkārši ļauj svētiem garam darīt savu darbu, kādu jā. Viņš ir paredzējis. Un tu varbūt, mīļais draugs, brāli, māsu, tu skaties, un varbūt tu dzīvi atmiņās. Es kaut kad, kaut kur, kaut kā bija, kaut kas bija, kaut kur daudz. 25. Jā. Jā. Un varbūt pat, nezinu, mēnesi apakaļ, un tu jūties izžuvis, pāržuvis, izkaltis, jā, nokaltis, jā. Tu var šodien to atkal piedzīvot. Jo tagad tieši pat, turpat nav vajadzīgs, nu, aizsūtīšu izziņu debesu tēvam, kā nu būs. Jeremijas 33 ir teikts, piesauc mani, tad es tev atklāšu lielas un brīnišas lietas, kas tev nebija zināmas. Tūlīt pat vienā mirkli Dievs var mums, mīļie, pieskarties. Viņš nav ierobežots, kā mēs cilvēki. Patiesībā mēs zinām, ka Dievs ir izvēlējis mūs lietot kā savus draugus. Mums vajag vienkārši pakļauties Dievam. Un neatkarīgi no tā, ko tu piedzīvoji vakar, aizvakar vai, kā teicu, 2005. Gadā, ir vairāk. Un ir vēl, mīļie, mēs varam to piedzīvot, mīļie. Un es vēlreiz vēlos citēt šo raksturvietu, ko es jau teicu. Tu vari pieiet pie žēlstības troņa caur Jēzus Kristus Golgātas upuri, mīļie. Ne tāpēc, ka es būtu to pelnījis. Viņš ir sagādājis. Mēs to varam piedzīvot, mēs to varam izbaudīt. Un Dievs, mīļie, mums atklāja jaunas, varanas, brīnumainas lietas. Tu kaut gribēji nocitēt? Nē, es jau atcerējos vienkārši jā. Jā, to rakstu vietu. Bet, mīļie, mēs noslēgsim šo raidījumu ar lūkšanu. Alans lūks. Un es gribu, lai jūs atturiet savu sirdi debesu tēvu priekšā. Ne mūsu priekšā. Mēs jums tagad kaut ko negribam, nekādas pavēles jums, jā, bet jums ir jāatver savu sirdi debesu tēvu priekšā. Svētais gars zina tevi. Viņš pazīst tevi. Un tu neko nevar noslēpt. Teic, nāc kāds tu esi, jā. Tāds kāds tu esi tēvu priekšā. Arī, ja tu esi izkalts, izžuvis un vēl nezinu kāds, kā tu jūties šajā brīdī. Vienkārši nāc Dievu priekšā un ļauj, ka Dievs atver debesis. Kā teic, atvērts debesis, kad debesis nonāk par tevi. Amen. Amen. Es pilnībā ticu un zinu, ka Dieva godība var nonākt tāpat, kā es stāstīju šajā pašā mirklī, tur, kur tu esi. Tieši tur, kur tu esi. Un tāpēc, ja tu esi cilvēks, kas tu zini, ka ir vairāk, tu zini, ka ir jābūt kaut kam vairāk, varbūt tu esi piedzīvojis daudz, bet tu zini, ka ir vairāk. Jo zini, es katru dienu mostos rītdienu, ir vairāk. Un es nekad nevaru nomierināties un samierināties ar to, kas ir bijis, jo ir vairāk. Tad es tev gribu pateikt sekojošu lietu. Mans mīļais debesu tēvs, kas ir arī tavs dievs, viņš tevi mīl. Amen. Un viņš ir ieinteresēts tajā, lai tu piedzīvo, ko Amen. Nozīmē īstas attiecības ar Dievu. Viņš grib to, viņš Amen. Grib. Un tāpēc šajā pašā momentā, ja tu esi cilvēks, kas grib vairāk, pieņem lēmumu, Dievs, es esmu aizdedzies, es degu. Joel grāmatā ir teicis, lai vājais saka, es esmu stiprs. Amen.
es papildināšu, lai tas, kas ir atdzisis, saka, es esmu aizdedzies. Lai tas, kas ir vājš, saka, es esmu tīpašs, lai tas, kas ir nevesels, saka, es esmu dziedināts. Lai tas, kas ir trūkumā, saka, es esmu bagāts. Un mēs nākam Tēvs tavā priekšā, Jēzus varenajā vārdā. Un Kungs, lai tavu godību līst pār katru cilvēku, kas dzird tavu vārdu šajā mirklī. Lai līst tavu godību, lai nāk tavs spēks, lai nāk tavu mīlestību, lai nāk tavu klātbūtne, lai parādās atziņa, lai parādās deksme cilvēku sirdīs, ka ir vairāk, ka ir cilvēki, kam ir jāuzliek rokas, ka ir cilvēki, kam ir jāredz Dievu godību, un tu pasludināsi un apliecināsi savu vārdu ar līdzējošām zīmēm un brīnumiem. Un tāpēc, lai tava mīlestība plūst caur katru cilvēku, lai šajā pašā mirklī, Kungs, aiziet bailes, rūpes, raizes, un viņas neaizies pašas no sevis, bet viņas aizies tad, kad tu viņas metīsi uz to Kungu. Kad tu teiksi, Dievs, re, kur es esmu, tāds, kāds es esmu, paņem manu dzīvi un izdari kaut ko ar to. Saved to kārtībā, dzīvo caur mani, darbojies caur mani, plūsti caur mani, un es gribu redzēt neveselos dziedinātus, es gribu redzēt nomāktos atbrīvotus, es gribu redzēt noskumdinātos iepriecinātus, es gribu redzēt, kā tiek atgriezti mirušie viņu ģimenēm, es gribu redzēt, kā tavs vārds tiek pasludināts un kā tava godība bagātīga līst un izmaina visas situācijas, salaužot katru jūgu, iznīcinot katru vēlna darbu, Jēzus Kristus visu varenajā vārdā, un es pasludinu dzīvību un dziedināšanu, un es pavēlu vēzim aiziet Jēzus vārdā, un es pavēlu katrai slimībai iznīkt, un es pasludinu tā Kunga žēlstības gadu, kurā plūst viņa labestība neatkarīgi no taviem darbiem, bet saskaņā ar tavu ticību. Tāpēc pieņem, tici, baudi, slavē to Kungu un ieklausies uzmanīgi, dārgais draugs, sāc slavēt jau tagad. Negaidi, es zinu, ka ir daudz, kam ir izmaiņas tieši šajā sekundē, bet negaidi izmaiņas, tagad uzreiz sāc slavēt viņu un tu ieiesi ar slavas dziesmu izmaiņās un tu slavēsi vēl vairāk un tu kļūsi par liecību staigājošu dzīvu vēstuli. Kā teica Pāvils, jūs esat mūsu vēstuli. Un mans dārgais, kāpēc cilvēki nezin par Dievu godību, ir pārāk maz, kas staigā Dievu godību. Bet tu būsi viens no tiem, kas staigās, kas dzīvos, un tev vairs nebūs jāsaka, jo cilvēki redzēs. Halleluja, slāva tev, Kungs, amen un vēlreiz amen. Amen un vēlreiz amen. Un ieklausies uzmanīgi, draugs, varbūt tu esi sen kristīgajā sabiedrībā. Es nebiju plānojis to teikt, bet tu nekad neesi piedzīvojis īsti, ko nozīmē attiecības ar Dievu. Šodien ir tava diena. Ja tu dzirdi manu balsi, un ja tu dzirdi Dievu, kas tevi uzrunā šobrīd, tad ieklausies uzmanīgi. Viss, kas tev ir jāizdara, tieši tāds, kāds tu esi, negaidi ne sekundi. Dievs, šeit es esmu, saki šos vārdus. Amen. Kungs Jēzu, es ticu, ka tu esi Dieva dēls. Paņem manu dzīvi un izdari kaut ko ar to. Saved viņu kārtībā, es atdodu visu tev. Saki to tagad, un tu redzēsi. Tu pat nevari iztēloties, ko viņš izdarīs tavā dzīvē. Tas ir tik vienkārši. Amen un vēlreiz amen. Aleluja, amen. Slāva tev, Kungs, aleluja. Tu uz lūkšanā minēji vārdus slavē, slavē. Es atceros daudz gadus atpakaļ. Tie gadi skrien ļoti ātri, un es biju uz ceļiem, es lūdzu Dievu. Un reizēm liekas, tās debesis ir tumšākas un saules mazākas. Un es lūdzu, un ziniet, tas ir vēlna mēķis nozakt mūsos prieku, slavu un pateicību. Un es nokrustu ceļiem, atceros, un kaut kāda tāda neapmierinātība. Un šķūt, kad es tālāk nekur augstāk netiek, liekas, ka tā lūkšana te pat nekur, jā. Un svētais gars runā, tu sāc slavēt. Pārtrauc kurnēt. Pārtrauc, kā būtu neapmierināts, jā. Un es sapratu, man jāpieņem lēmums. Šajā brīdī, turpat, kur es esmu, jā. Un liekas, es varētu darīt jebko citu, jā. Bet es tajā brīdī pieņēmu lēmumu. Lēmums. Es pieņēmu lēmumu. Lēmums. Jā. Tās nav emocijas. Un es to daru. Un ja, pareizi tu pateici, tas nav mīļa emocijas, tas ir tavs lēmums. Jā? Jo reizēm mēs jau daram to, kā mēs jūtamies. Jā? Vienkārši nu, manas sajūtas, manas emocijas, bet lēmums pieņem. Un es jūtu, atveras debesis. Jā? Tā, kad tu stāstīji, atveras debesis, un tu jūti Dievu godību norā. Liekas, tu tiec tā pacēlts, jā, liekas, ka tu pats liesi pārnos, jā, un tas ir Dievs, mīļie, tas ir Dievs, tas nav kaut kas, tu nevar to iemācīties, jā, ne, tu to nevar kāds nodot tev, jā, kā tu teici, arī kristīgā ģimenē, tad esmu piedzimis, tev pašam to jāpiedzīvo, tev pašam to jāsatver, tev pašam ir jāstupos ar Tēvu,
Amen. Amen. Mīļie, mēs esam ļoti, ļoti aizsteigušies, un laiks ir aizsteidzies tiešām pār stundai, bet bija labs laiks, un paldies Tev, Allan, lai Dievs Tev bagātīgi svētī. Un šis bija raidījums Dievu godību, kopā ar jums šie vakarā bija Sartos Rīs Čonaks un mācīties Allans par Jans. Dievu bērns, mēs Dievu bērni esam, mēs esam viņi mīļotie Dievu bērni, un mīļie, paliksim Dievu klātbūtnē, staigāsim Dievu klātbūtnē, un neatmetie Dievu vārdu, mīļie, stāviet Dievu vārdā, un speriet ticības soļus, speriet uz priekšu, lai Dievs uz bagātīgs. Amen, amen, Jēzus vārdā, visu labu ar Dievu. Latvijas lūkšanu tīkla raidījumi tiek pārraidīti pateicoties cilvēku brīvprātīgajiem ziedojumiem. Caur to tiek pasludināta vēsts par Dieva nemainīgo spēku, ko ticīgo dzīvēs nes lūkšana un viņa vārds. Pateicamies ikvienam par finansiālo atbalstu, kas palīdz Latvijas lūkšanu tīklam turpināt Dieva darbu Latvijā. Lai Dievs jūs svētī!